pirms diviem gadiem, un tad vēl Kristaps spēlē futbolists. Vašūks! Kaspara sītienu Bogdanam Vašūkam! Fantastisks vārtu gums! Augšējā stūrī neko nevarēja padarīt Kaspars Ikstens. Jā, aizstāstījos par vecajiem laikiem, bet Bogdans Vašūks parāda, ka viņš ir jaunie laiki, un, kas zina, varbūt viņš kādreiz panāks gan Blanku, gan Apiņu, gan Pereplotkinu, jo ļoti bieži sit viņš vārtus Rīga komandas labā. Pārtver bumbu, Udasi Sājās, Vašķuks, 1-1, Vašķuks nogaž rodi un 9-0. Skaisti vārti Bogdanam Vašķukam. Vismaz Šabala pārtver bumbu, pēc tam piespēlē Vašķukam zonā, Vašķuks skaisti nogulda Renāru rodi. Un pārmet bumba arī garām vai pāri Gervinam Māliņam. Un tas, ko es teicu, RFS uzbruk pozicionāli, toties vārtus gūs pretinieki. Pretbrukumā jau 2-0 Rīga FC labā. Sargs piespēlē viņš pa kreisi, laba sieniņa, jā, neierasti sev tālu uzbrukumā nokļuvis Jaņins, tagad Kovaļovs, Kovaļovam vēl vien rezultīvu piespēlē Vašķuks un ir vārti, jā, Kovaļovam jau 3 rezultatīvitātes punkti šajā spēlē, plus vēl vienā vārdu gumā viņš piedalījās, ko viņam bija otrā piespēle no beigām, bet šeit Vašķuks gūst vārtus un 4-0 piesaucies sagrāvi, būs šodien acīm redzot sagrāvi. Lai gan vienreiz meta jau bija nonākusi situācijā 0-4 šajā sezonā pret Spartaku virslīgas otrajā kārtā. Beigās meta panāca 2-4, krieti pieklājīgāku rezultātu, bet jā, ļoti iespējams, ka šī nebūs tā reize, kad izdosies rezultātu padarīt tādu maigāku, teiksim tā. Kā pa kāju trāpīja tagad Vašūka, Vašūks trāpā vārtos 2-0. Vēstpildnieki metās virsū toties caunem. Bulvīts turpina lamāt caunī, bet Vašūks svin otro vārtu guvumu. Nu, 2-0, tas jau ir nopietni. Skatīsimies atkārtojumā, un te mēs neredzēsim, kas tur īstenotik šeit pa kājām. Gan dabūja, kā Vašūks precīzi trāpīja starp kājām un pret tālo stabu. Bulvīt krietni ātrāks, protams, piespēlē. Vašūks un 1-0 rezultāts. It kā visu izdarīja Vēstpilnieki paguva atpakaļ, bet tomēr Bogdans Vašūks izraustīja aizsargus un arī precīzo sita tālajā stūrī. Pavlovam tur vairs iespēja nebija. Lūk kāds pretuzbrukums. Žuļaus vienreiz, Žuļaus otrreiz. Īsti notika tie epizodē ar Kasparu Gorkšu. Nu, cik var saprast tieši pret viņu šis pārkāpums bija. Un Bogdans Vašūks arī interesanti izvēle. Bogdans Vašūks izpildīs šo 11 metru sodistienu. Varēja jau arī pats Gorkš. Kausa 4. Fināla spēlē viņš to parādīja. Nu, Vašūks pret Ikstenu. Vašūks un stūrītī iesit. Iesit Bogdans Vašūks savus 8. vārtus šo sezonu. Izdirzās viņš pārliecoši 3. vietā labāko vārtu guvēja sarakstā un 1-0 futbola klubu Jelgava izbraukumā. Piespēle gar vārtiem, Lemaičs un nav tas Lemaičs, tas ir Bogdans Vašūks un Vašūks būs savus 7. vārtus šajā sezonā 2-0 un metas izredzes paņem punktus šajā spēlē krietni samuzinās. Jā, saņem bumbu Vašūks. Apstrādāja un ar labo kāju raidīja pretējā stūrī. Nebija gatavs atvairīt šo sitienu Dāvis Sošu un 2-0. Pirmā puslā. Bumbu ļoti sarežģītā situācijā. Vladislavs Kurakens slikti izpildīja atstienu no vārtiem, bet Litvinskis to nokārtoja. Šeit ir iespēja un Rīga gūst vārtos. Jūs redzat, kādā veidā Rīga tikko vārtsaks vēl muļķīgi un slikti izsita brīvsitienu, bet Bogdan... Stavili 40 minūtēm.